smiltenē stopēšana nav tik ātra kā jūs. Iespējams, ka esmu smiltenes stopēšana paradīzē, bet ne jūs. Tāpēc gaidot potenciālos atklāja izņemta brīdi apakaļ grāmatu blokta atrodot Džeka Londona grāmatu, kurā 9. klasē skolotāju izlaidumu bija man uzdāvinājums. Protams, es to grāmatu tajā laikā vienkārši ieliku plauktā un viss, bet zinu par kaut kādu dzīves posmu būtībā šī grāmata man ielēca acīs un lasot šos stāstus, izdarīju kaut kādus secinājumus, ko iespējams. Par to man vispār ir tumša bilde, tas nav īstenībā būtībā, bet būtiski, bet iespējams, ka kādā dzīvē iepriekšējā pilnīgi iespējami noteikami. Pilnīgi iespējams, ka esmu bijis Džeks Londons, jo kaut kāda tā fieču uz rakstīšanu ir, uz to vazāšanos un ceļošanu ir, un lielākais bija tas, kad viņa dzīve bija vienbrīd aizvedus viņu uz Floridu, un tā nu man arī bija gadījies, ka arī esmu bijis Floridā, un savā ziņā sakastība jauna dzīvē nav, tāpēc pieļauju tādu domu, kad nu jā, iespējams. Tā, protams, gribās domāt, iespējams, tas ir tikai tā, bet nu tā tāda filozofiskā atkāpīta par to, kad kaut kas mūsos ir, kas bīda un bīda darīt lietas, ko mēs īstenībā darām. Plus, mīnus, vai aiz bailēm, vai aiz drosmes, bet nedarām. Nu, kaut kā tā tas šim brīdim. Nu, turam īšķus, gaidam īsto šoferīti un paldies pagaidām. Čau!